Re, viss ēters ir te! Pagājušā diennaktī Latvijas slimnīcās esošo Covid pacientu skaits no 1007 samazinājies līdz 953. Taču šis skaits joprojām ir ļoti liels un daudzo Covid pacientu dēļ nav iespējams aizvērt lielo uzņemšanas izolātoru Gaiļazaru slimnīcā. Rīgas Austrumu slimnīcā joprojām tiek atdalītas pacientu plūsmas un mediķi velk pilno aizsargtērpu. Arī intensīvās terapijas gultām noslodz joprojām sasniedz 80-90%. Šonedēļ vidēji dienā mums ir 180 pacienti un aptuveni 20 līdz 25 ir Covid infekcija. Tāpēc mūsu ieceras, teiksim, slēgt lielo Covid izolātoru pagaidām nerealizējas. Diemžēl mēs ar diezgan lielu Covid pacientu skaitu strādājam. Principā ir tā, ka lielākai daļai no pacientiem Covid infekcija ir kā blakus diagnoze. Kuri vai nu ir jau apstiprināti laboratoriski līdz slimnīcai, vai arī mēs viņus apstiprinām slimnīcā, kuriem ir minimāli simptomi, bet ir arī aptuveni 5 pacienti katru dienu, kuriem Covid infekcijas dēļ ir gan plaušu bojājums, gan arī citi izteikti simptomi. Tie pārsvarā ir gados veci cilvēki, kuri sakarā ar augstu temperatūru un vispārēju nespēku arī, starp citu, gūst traumas, krītot, piemēram, mājās. Covid klīniskās izpausmes ir dažādas, ieved pacientus gan ar augstu temperatūru, gan caureju un vemšanu, bet citiem ir stipras galvas sāpes un augsta temperatūra.